Labdien, godātie kolēģi, domu biedri, atbalstītāji. Mēs šeit šodien esam viena mērķa dēļ, un šis mērķis ir Latvija. Šis laiks mums visiem piedāvā tikai divas iespējas. Vai nu atmest visam ar roku un ļauties straumei, vai arī izmantot šo laiku kā iespēju izveidot tādu Latviju, kādā mēs paši gribam dzīvot un kādu mēs gribam atstāt nākamajām paudzēm. Tādu Latviju, ar kuru visi no mums lepojas. Jūs teiksiet, ka to ir solījuši arī iepriekšējie politiķi. Iespējams, tikai līdz šim vārdi nav atbilduši darbiem. Un tas būs viens no vienotības grūtākajiem uzdevumiem, kas šodien jau šeit izskanēja vairāk kārt no skatuves. Lūgt un atgūt sabiedrības uzticību. Pierādīt, ka Latvijā ir iespējama tāda politika, kur vārdi atbilst darbiem un kur vārdi nav tikai tukši priekšvēlēšanu solījumi. Pierādīt to, ka Latvijā ir iespējama godīga un atbildīga politika. Un visas vienotības jaunās paudzes, politiķu paudzes vārdā es varu jums apliecināt, ka mēs tam esam gatavi šim darbam. Amerikas Savienoto Valstu vēsturē ir iegājuši Džona Kenedija vārdi. Nejautā, ko valsts var darīt tavā labā, bet pajautā, ko tu pats vari darīt savas valsts labā. Arī mēs esam uzdevuši sev šo jautājumu, un atbilde ir skaidri redzama. Mēs esam spējuši vienoties. Visas lielās pārmaiņas Latvijas vēsturē ir notikušas tad, kad mēs esam bijuši vienoti. Un vispirmām kārtām jau tā ir politikas veidotāju spēja vienoties. Vienoti mēs esam stiprāki. Esot vienoti, mēs tomēr iezīmēsim pagrieziena punktu Latvijas politikā par labām pārmaiņām. Paldies Kornas kundzei.